Tieši pirms gada, 2020. gada oktobrī, novembrī, sākoties pirmajam Covid lockdownam un attālinātajām mācībām, es izveidoju pirmo mācību kursu, pirmo tālmācības kursu par Adobe Lightroom apstrādes programmu. Tātad pirmais tālmācības kurss manā izpildījumā bija Adobe Lightroom. Jo tas bija ilgu laiku tas, ko cilvēki prasīja un tas, ko vajadzēja. Un sākoties attālinātai dzīvei, neko citu īsti darīt nevarēja, kā ieslēgt kameru un kaut ko derīgu filmēt. Katram mācību kursam, kuru es veidoju, un es izveidoju nu jau 5-6, ir kaut kādi tēriņi, tātad paši izmaksa, lai to kursu izveidotu, safilmētu, samontētu un tā tālāk. Un šobrīd, gadu vēlāk, es saprotu, ka es Lightroom kursa šos te ieguldījumus un varbūt ekspektācijas no šī kursa esmu, tā teikt, atpelnījis, atguvis kaut kā tā, respektīvi kaut kas ir jāēd. Bet šis kurss, pirmais, Adobe Lightroom, ir savā ziņā tāds pirmais mēģinājums, kā to darīt, un varbūt manā skatījumā kaut ko varēja labāk, kaut ko varēja savādāk, un kaut ko varēja vienkārši mazliet varbūt vairāk, kaut ko mazāk, un tā tālāk. Bet, ko es gribu pateikt? Šis kurss Adobe Lightroom pamati tālmācībā savu ir it kā nodzīvojis. No otras puses, tas kurss vēl ir pavisam labs, derīgs, aktuāls, un varbūt tur ir viena nodarbība jānomaina, kas ir nācis klāt Lightroomā, bet joprojām tas ir aktuāls tēmas, un tas ir tieši tas, ko mēs ikdienā lietojam. Adobe Lightroom ņemam, lietojam, mācamies un tā tālāk. Ko es ar šo gribu pateikt? Pirms gada es šo kursu radīju, ir pagājis gads, tas kurss kaut ko ir nopelnījis, un es no tā esmu paēdis, varbūt atpelnījis kādu daļu no tehnikas, kas tika ieguldīta. Bet šobrīd, 2021. gada oktobris, novembris, faktiski oktobris, es šo kursu jums dāvinu. Milzīgs paldies visiem, kuri šo kursu nopirka, kuri samaksāja naudiņu nelielu, noskatījās, kaut ko iemācījās, un nebūtu, varbūt no vienas puses, varbūt nav godīgi par tiem, kuri šo kursu pirka, bet uzskatiet šo par 100% atlaidi. Tātad no šī brīža Adobe Lightroom pamati tālmācībā manā izpildījumā ir pieejami bez maksas ikvienam YouTube kanālā. Apmaiņā, jo nav bezmaksas lietu, nekas nav bezmaksas pasaulē. Apmaiņā pret to, ka jūs nospiedīsiet varbūt like, jūs varbūt nospiedīsiet subscribe, jūs varbūt nospiedīsiet join un atbalstīsiet šo kanālu turpmākajā attīstībā, un varbūt pēc gada vēl kāds kurss būs savu izdarījis, un šis materiāls arī kļūs pieejams visiem bezmaksas. Tātad šodien ir dāvināšanas diena un turpmāk. Šo kursu Lightroom es nododu jūsu uzmanībai, lai tātad YouTube kanālā. Jūs varat viņu skatīties, dalīties, šērot, rādīt viens otram un tā tālāk. Šis ir bezmaksas mācību kurss. Vairāk kā 40 notarbības, 48, ja nemaldos kopumā, ar visādiem screenshotiem, ar manu seju, ar vēl viskaut ko, kā nu tas tika rādīts. Un kopumā 8,5 stundas tīrā materiāla, ko skatīties, iemācīties, darīt līdzi, un tā tālāk. Protams, tuvākā nākotnē šim Lightroom kursam visticamāk es veidošu kaut kādu otro versiju, varbūt nu negluži padziļinātu, jo neko vairāk par Lightroom es izstāstīt īsti nevaru. Tajā manā pirmā kursa versijā viss jau ir izstāstīts, viss jau ir parādīts. Atliek viņu noskatīties, iemācīties un darīt pašiem un radīt pašiem kaut ko jauku. Bet visticamāk es turpmāk veidošu par kādām jaunām programmām, un visticamāk pēc kāda gada vai diviem Lightroom būs nomainījies tik daudz, ka būs nepieciešams jauns mācību kurs par jaunajām funkcijām, par jaunajām aktuālajām lietām. Un jau šobrīd es teicu, ir dažas lietas, kas ir mainījušās Lightroomā, bet kāpēc gan ne, lai iet, tātad lūdzu dāvanā visiem kanāla abonentiem, visiem kanāla skatītājiem YouTube'ā, visiem sekotājiem Facebook'ā, YouTube'ā, Instagram'ā. Paldies tiem, kas nopirka. Vēlreiz super. Jūs palīdzējāt, bez jums vispār nekas nevarētu notikt un nekādi nākamie kursi nebūtu tapuši. Tiem, kuri kaut kādu iemeslu dēļ nenopirka, jums ir iespēja šobrīd šo visu skatīties bez maksas, nospiest subscribe, nospiest like un lai mums visiem veiksmīga ziema, veiksmīgs rudens un turpmākie gadi uz tikšanos.